Re, viss ēters ir te! Lai arī viedokļi dalījās pa domnieku vidū un pašvaldības budžetā tam līdzekļi nebija un nav paredzēti, Aizkraukle ir viena no tām retajām Latvijas pilsētām, kurā šajā gadu mijā svētku guņošana tomēr būs. To pilsētē dāvina kāds anonīms labvēlis. Pirms vērienīgā ziedojuma pieņemšanas Aizkraukles pašvaldība aptaujāja iedzīvotājus un arī pilsētā mītošos Ukrainas kara bēgļus. Vairāk nekā 70% aptaujāto ideju atbalstīja, tāpēc paralēli pašvaldības organizētam un 7 stundu ilgam gaismas šovam pusnaktī dārdēs arī salūta zelves. Pašvaldības uzdevums bija atvēlēt tam vietu un nodrošināt kārtību. Mums šī ir vēsturiska tāda tradīcija izveidojusies, jo pilsēta vispār kā tāda ir ļoti jauna, salīdzinoši ar citām Latvijas pilsētām, un viņa ir kā tāds industriālais centrs veidojies, kur ir pārsvarā ir daudz dzīvokļu māju apbūve. Līdz ar to iedzīvotājiem tās tradīcijas varbūt kā citās pilsētās kaut kur, nezinu, kādos savādākā veidā sagaidīt nav. Varbūt jūs arī piedalījāties tajā aptaujā par uguņošanu? Piedalījos. Ja, un kāds bija jūsu vērtējums? Kad nav, ja nevajag. Šobrīd ir ne tikai runa par Ukraiņiem, bet runa arī par trūkumu lielu cilvēkiem, kuri tad nezin, kā Ziemassvētkus vai jauno gadu nosvinēt. Ir jābūt gadumijā uguņošanai vai nav? Es domāju, ka nav vajadzīgs. Liek izšķērdība mūsu pašlaik, šinīs laikos. Jā. Tagad tā ir grūti visiem. Jāpalīdz labāk, kam grūti iet. Cik es lasu, tu viens cilvēks ziedoja pilsētai naudu? Tu lai būtu? Arī ziedojumu mēs varam lietot citiem mērķiem. Mums nemaz tik labi neiet. Man nav nemazāko pretenziju, īpaši tāpēc, ka tas nāk no privātiem līdzekļiem šobrīd. Līdz ar to arī tie, kam negribējās tērēt, tie varēs būt mierīgi un sēdēt mājās un baudīt salūtu. No Latvijas valsts pilsētām gadumijas uguņošanas šogad nebūs Jelgavā, Daugavpilī, Jēkabpilī, Jūrmalā, Liepājā, Valmierā un Rīgā. Bet salūtu rīkos Ogre, Rēzekne un Ventspils. Tur līdzekļi gadumijas uguņošanai pašvaldības budžetā jau bija atvēlēti. Uguņošanu atceltu gadījumā, ja pret to iebilstu uz Latviju no kara pārbēgušie Ukraiņi. Ventspilī atrodas aptuveni 600 bēgļu un Ukraiņu biedrības koordinātori, ja? Tika aicināti veikt aptauju šo bēgļu vidū, vai viņiem šādu uguņošanu būtu pieņemama. Un rezultāti ir tādi, ja, kad šie bēgļi ir apstiprinājuši to, ka viņi vēlas, paprāt, sagaidīt šo svētu pasākumu, un viņi ļoti labi saprot to, kas ir svēti, kas ir uguņošana un kas ir karš. Līdz ar to Ventspilī svētku uguņošana pēc 2 gadu pauzes notiks tradicionāli pēc Ventspils laika 33 minūtes pēc pusnakts. Ierasti pēc sava laika 25 minūtes pēc 12. Jauno gadu sagaida Jelgava, kas šoreiz uguņošanai izraudzījusies alternatīvas. Mums būs gan bengāliskās ugunis, tas ir tā kā strūklakas, tad ir mums dažādu krāsu uguns, liesmas vai uguns tādi kā lāpas, būs arī lāzeri un būs gaismu spēles, protams, arī konfeti. Jelgavā tā tradīcija vispār ir ļoti sena bijusi, savā laikā ļoti ilgi un krāšņi uguņoja zīgaris. Tāpat kā Latvijā, vienprātības par svētku uguņošanu nav arī kaimiņos. Kamēr Viļņa aicina uz krāšņu kopā sanākšanu ar privāto pirotehniku, Tallina uguņošanu nerīkos un lūdz iedzīvotājus sekot pašvaldības piemēram. Zāne Brikmane, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.